Nedēļas nogalē Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs gaida uz savu vasarnīcu Latgales vēstniecību Gors. Gan rītdienas, gan arī 18. Tātad, gan arī 19. Augusta koncertu Peltakovski, Sherlocks un LNSO Stīgu kvartets, gan arī 20. Augusta Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra vasarnīcas noslēguma koncertu var dēvēt par muzikālu lidojumu. Koncertu programmu emocionāla daudzveidība baudīja mūsu kolēģi Ilze Strenga. Es elpoju šo muzikālo ekstāzi, šo muzikālo stāstu. Man vispār arī pašai šķiet, ka arī tāpēc vērts piedzimt un izaugt kā vijolniece, lai šo skaņdarbu nospēlētu. Pēc Richarda Strausa opus Tā runāja Zara Trustra, Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķi ir uzlādēti. Unikālo skaņdarbu 20. augusta LNSO vasarnīcas noslēguma koncertām izvēlējās mākslinieckais vadītājs un diriģents Tarmo Peltakovski. Viņš ir brīnišķis, viņš vienkārši ir ģeniāls, man nav žēl tādu vārdu priekš Tarmo, tāpēc, ka viņš vienkārši tāds ir, viņš vienkārši atnāca, ka tāds ir liels virpuls. Diriģenta Peltakovski idejas ir dedzīgas un arī viņš pats prot pārsteigt. 19. augusta vakarā viņš kā pianists spēlēs LNSO Stīgu kvartetu koncertā. Un klavierspēles meistarībā uz divām klavieriem izaicinās arī savu Somijas studiju laiku draugu pianistu Džeimsu Šerloku. Tas bija pirms 5 gadiem, kad pirmo reizi satikāmies. Mēs esam pavadījuši daudz laika kopā mācoties diriģēt un studējot. Mēs kopīgi arī gājām saunā, kā jau Somijā. Džeims Šerloks 20. augusta koncertam kopā ar orķestri gatavo savu vismīļāko skaņdarbu – Brāmsa otro klavieru koncertu. Šis koncerts ir viens no tā saucamajiem kara zirgiem. Tas ir garš – 50 minūtes un 4 daļas. Citi koncerti ir trīsdaļīgi. Spēlējot svarīgi ir koncentrācija, stāsts un skanējums. Daudzās vietās jābūt spēcīgai skaņai, citās jāspēlē pieklusināti. Brāms bija komponists, kurš nekad tieši nepasaka, ko vēlas mūzikā izteikt. To var tikai nojaust. Otrajā klavieru koncertā ir daļa, kur viņš atver logu uz savu dvēseli. Vēl vasarnīcas noskaņu koncertā uzbūs Jāņa Ivanova Varavīksne. Varavīksne ļoti skaisti, ļoti izjusts skaņdarbs. Nu, tā ir jūtīga, izjusta, romantiska, baudas pilna programma. Dvēseles lidojumu mūzikā nedēļas nogalē kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri un izciliem solistiem varēs izbaudīt LNSO vasarnīcā Latgales vēstniecībā Gors. Nu, vasarnīca ir brīnums, pasaka, mums ir tāda, mums LNSO ir tāda brīnumaina, romantiska un skaista vasarnīca šogad. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.